Latvijā ir sasniegta visu laiku lielākā vidējā darba alga. Tā šodien paziņoja Centrālā statistikas pārvalde. Vienlaikus būtiski par trešdaļu audzis brīvo vakanču skaits, kurās jomās visvairāk trūksta darba roku, to skaidroja Uldis Āvoliņš. Gada vidējā alga ir sasniegusi Latvijas vēsturē visaugstāko summu 1004 eiro, kas pēc nodokļu nomaksas ir 742 eiro. Situācija vēl straujāk uzlabojās pērnā gada pēdējā ceturksnī ar vidējo algu nu jau 1042 eiro pirms nodokļu nomaksas. Turklāt lielai daļai cilvēku nevajadzētu izjust arī pērno 2,5% inflāciju jeb preču un pakalpojumu cenu kāpumu, jo pēc Centrālās statistikas pārvaldes datiem vidējā darba samaksas reālais kāpums iepratim 2017. Gadam bija 7,2%. Rādītājs uz augšu vēl Rīga ar 1129 eiro, tad attiecīgi Pierīgas reģions ar 949 eiro, bet gada laikā straujākais algu kāpums par 10% bija Kurzemē, sasniedzot 858 eiro, bet viszemākā vidējā alga Vidzemē un Latgalē attiecīgi 803 un 701 eiro. Kur ir vislielākais pieprasījums pēc darbiniekiem, tādā nozarē kā izmitināšanas un ēdināšanas pakalpojumu nozarē, tad, ja skatāmies uz vidējo darba samakšē nozarē, tad tā ir viszemākā valstī. Maz atalgoto amatu grupā ir virkne citi pakalpojumu sfērā strādājošie, tad seko lauksaimniecība, mežsaimniecība un dzīvsaimniecība, veselība un sociālā aprūpe. Bet visaugstākās algas, kas pārsniedz 1000 eiro bruto, ir finanšu un apdrošināšanas sektorā, IT un komunikāciju nozarēs, enerģētikā, valsts pārvaldē un aizsardzībā, profesionālo un tehnisko pakalpojumu sniedzējiem, kā arī iegūst rūpniecībā strādājošiem un transporta loģistikas sfērā. Taču 2018. Gadā būtiski sāsinājusies darbinieku trūkuma krīze. Arī Nodarbinātības valsts aģentūrā apstiprina, ka izteikti daudz vakanču ir kvalificēto strādnieku un amatnieku pamatgrupā, un to nespēja risināt arī gadiem ilgi piedāvātās bezdarbnieku apmācības. Sabiedrībā nav prestiža būt amatu meistaram. Visi grib iegūt augstāko izglītību, grib strādāt augsti kvalificētos darbos, un tā arī ir ilgstoša problēma Latvijā, kad nav prestiža šī amatniecība un nav prestiža būt labam speciālistam, piemēram, metinātājiem, celtniekam, santehniķim. Piemēram, darba devēja konfederācija problēmu cenšas risināt ar mācību praksēs un darba vietās balstīto mācību programmu, iesaistot 38 profesionālo skolu audzēkņus. No piesaistītajiem vairāk nekā 7000 cilvēku 40% ir palikuši pie konkrētā darba devēja arī strādāt. Mēs redzam, ka ļoti daudz runā būvnieki par to, ka viņiem pietrūkst darba spēka, tāpat laikā šajos pirmajos divos gados. Godīgs, mēs bijām cerējuši daudz lielāku būvniecības uzņēmumu iesaisti, ņemot šos audzēkņus pie sevis. Teikt, ka tā ir birokrātija, īsta nē, jo mēs esam novērsuši ļoti daudzas birokrātiskas sliekšņas. Tikmēr NVA iezīmē tendenci, ka darba ņēmēji nav apmierināti ar darba devējiem, darba apstākļiem vai attieksmi, vai arī pat it kā vēsturiski lielāko vidējo algu. Bija ļoti liela mainība, bija ļoti liela plūsma tieši šajās nozarēs, ka darbinieki tā kā rotēja, tā drīkst teikt, ka tā kā gāja, pieņēma darbu, atkal gāja uz citu darbu. NVA ieskatā šobrīd vēl ir tādas iekšējās nacionālās darba spēka rezerves, lai nebūtu masveidā jāieved viestrādnieki. Daudzās jomās darbinieku trūkuma nebūtu, ja cilvēki aktīvāk izmantotu valsts finansiālo atbalstu mobilitātes programmās, dodoties uz darbu blakus novados. Uldis Āvoliņš, Raits Valters, LNT.